Mīļā Krusta draudze, sveicu jūs šajā Pūpolsvētdienā, lai Dieva miers un apsveicība ir ar jums visiem. Šajā svētbrīdī dziedāsim pirmo dziesmu 21. dziesmu. Skaņām balsīm gavilējiet Dievam. Slavēts lai ir, kas nāk tā kunga vārdā, mēs jūs sveitījam no tā kunga namā. Tas kungs ir Dievs, viņš mums devis gaismu. Sataisiet upurus un izgreznojiet altāru. Šajā rītā, kā visās svētdienās, mēs esam aicināti pārbaudīt savas sirdsapziņas un nožēlot Dieva priekšā savus grēkus. Tādēļ zemosimies Dieva priekšā ar grēksūdzes lūgšanu. Visu spēcīgais Dievs, cik žēlīgais Tēvs, es nebagā veicinies, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies, domās, vārdos un darbos, un ar ko man esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā.
bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Un es tevi lūdzu, tavas lielās apžēlošanās un tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūpto ciešanu un nāves dēļ, žēlo laimīgi mani nabaga grēcinieku, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara spēku, kā varu atgriezties. Patiesa grēka sūdzēšana un lūgšana, bet atbildiet sacīdami jā. Jā. Ka nu jūs savus grēkus nožēlodami, ticībā iepriecināties ar mūsu pestītāja Jēzus Kristus nopelnu, no saviem grēkiem gribat atstāties, Dieva svētiem prātam paklausīt. Tad uz tādu jūsu grēku sūdzēšanu un lūgšanu, kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu pēc Kunga Jēzus Kristus pavēles, ka visi jūsu grēki ir piedoti Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Tas Kungs ar jums. Visspēcīgais mūžīgais Dievs, Tu, kas lieki mūsu pestītājam pieņemt cilvēka miesu un piedzīvot krustu un tā pasaulē devis pazemības paraugu, mēs Tevi lūdzām, dod žēlīgi, ka paliekam pie Viņa pacietības piemēra un varam kļūt līdzdalīgi pie Viņa augšām celšanās. To lūdzām caur mūsu Kungu Jēzu Kristu Tavu Dēlu, kas ar Tevi svētā garā vienībā dzīvo un valda Dievs no mūžības uz mūžību. Lasījums no Jesajas grāmatas 50. nodaļas. Dievs tas Kungs man ir devis gudru mēli, ka es ar savu uzrunu proti stiprināt nogurušos. Viņš uzmodina mani ik rītu, viņš ierosina manas ausis, lai es uzmanīgi klausītos kā māceklis. Tas Kungs atvēra man ausis, un es neatteicos un neatkāpos. Savu muguru es pagriezu tiem, kas mani sita, un savu vaigu tiem, kas raustīja un plēsa manu vārdu. Savu vaigu es neapslēpu paļām un spļāvieniem. Bet Dievs tas Kungs man palīdz, tādēļ es nenokļuvu kaunā. Tādēļ es apcietināju savu seju kā akmeni, jo es zināju, ka nepalikšu kaunā. Tiešām tuvu man ir Viņš, kas mani attaisno. Kas tiesāsies ar mani? Lai nāk, mēs stāsimies kopā tiesas priekšā. Kas grib apšaubīt manas tiesības, lai viņš panāk šurp. Redzi, Dievs tas Kungs man palīdz, kas atzīs mani par vainīgu. Āmen.
Otrais lasījums no Pāvila vēstules Filipiešiem 2. nodaļas. Savā starpā turiet tādu pat prātu, kāds ir arī Kristu Jēzu, kas Dieva veidā būdams neturēja par laupījumu līdzināties Dievam, bet sevi iztukšoja, pieņemdams kalpa veidu, tapdams cilvēkiem līdzīgs. Un cilvēka kārtā būdams, viņš pazemojās, kļūdams paklausīgs līdz nāvei, līdz pat krusta nāvei. Tāpēc arī Dievs viņu ļoti paaugstinājis un dāvinājis viņam vārdu pāri visiem vārdiem, lai Jēzus vārdā locītos visi ceļi debesīs un zemes virsū un pazemē, un visas mēles apliecinātu, ka Jēzus Kristus ir kungs, Dievam Tēvam par godu. Āmen. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija uzrakstījis svētais Matējs 21. nodaļā. Kad tie tuvojās Jeruzalemē un nonāca Betfagā pie Olīvu kalna, Jēzus sūtīja divus mācekļus un tiem sacīja: dodieties uz ciemu, kas jūsu priekšā. Tur jūs tūlīt atradīsiet ēzela māti piesietu un ēzelīti līdz ar viņu. Atraisiet tos un vediet pie manis. Ja kāds jums ko teiks, tad sakiet, kungam to vajag. Viņš tūdaļ tos atdos. Bet tas notika, lai piepildītos, ko kungs caur pravieti ir sacījis. Sakiet Cijānas meitai, redzi, tavs ķēniņš nāk pie tevis lēnprātīgs, jādams uz ēzeļa, uz jūga ēzeļmātes kumeļa. Mācekļi aizgāja un darīja, kā Jēzus tiem bija pavēlējis. Tie atveda ēzelmāti un ēzelīti, uzklāja tiem savas drēbes, un Jēzus uzsēdās virsū. Daudz ļaužu izklāja savas drēbes uz ceļa, bet citi cirta kokiem zarus un klāja tos uz ceļa. Bet ļaužu pūlis, kas gāja viņam gan pa priekšu, gan nopakaļ, sauca: Ozianna, Dāvida dēlam, svētīts, kas nāk kunga vārdā, Ozianna augstībā. Un viņam ienākot Jeruzalemē, visa pilsēta sakustējās, kas viņš tāds. Bet ļaudis pūlī atbildēja: viņš ir pravietis Jēzus, tas no Nācaretes Galilejā. Āmen. Nāk Svētais Gars, piepilda savu ticīgo sirdis un iededz tajā savas mīlestības uguni. Āmen. Ir vairākas lietas, kas atklājās šodienas tekstā par Jēzus iejāšanu Jeruzalemē, Pūpolu jeb Palmu svētdienā. Šis teksts ir ļoti pazīstams, un tādēļ varam jau iepriekš iztēloties, kas notiek un kas notiks tālāk. Cik nav redzētas gleznas vai filmas, kur Jēzus, pazemīgi jādams uz ēzeļa, dodas caur priecīgu ļaužu pūli, kas izklāja palmu zarus uz ceļa, dziedādami Ozianna. Cik pazīstama aina mums visiem. Bet ir kas dziļāks, kas šeit notiek, kas tā laika cilvēkiem būtu pilnīgi saprotams, un tas ir tā visa pravietiskais fons.
Runa ir par tā kunga godības atgriešanos templī. Mēs lasām, ka Jēzus tuvojās Jeruzalemē un nonāca Bētfagē pie Olīvkalna. Tie, kas pazīst Jeruzalemes ģeogrāfiju, zina, ka Olīvkalns un Bētfage atrodas Jeruzalemes austrumu pusē. Jēzus nāca uz Jeruzalemi no austrumiem. Tā ir svarīga detaļa, jo ar to Jēzus piepilda pravietojumu. Daudz kas no tā, ko Jēzus darīja savā dzīvē, bija, lai raksti piepildītos. Tas ir, lai tas, kas vecajā derībā tika pravietots par viņu, arī notiktu. Ecehēla grāmatas 10. nodaļa vēsta par to, ka Dieva godība uz ķeruba spārniem atstāja templi un iziet pa austrumu vārtiem. Kunga godība atstāja nama slieksni un nostājās pār ķerubiem. Kamēr es skatījos, ķerubi pacēla spārnus, tie cēlās augšu no zemes. Tie nostājās austrumos kunga nama vārtu ailē, un Izraēla Dieva godība bija ap tiem. Dievs atstāja templi tautas grēku un ļaundarību dēļ. Šis teksts ebreju tautai bija šokējošs un biedējošs, jo viņa ticība balstījās uz to, ka Dievs mājo Jeruzalemes templī. Tā bija viņa drošība un garants, ka viņa ir Dieva tauta un ka tas kungs ir viņa Dievs. Tagad Ecehēls saka, ka Dieva godība pametīs templi pa austrumu vārtiem. Vēlāk Ecehēla grāmatas 43. nodaļā viņš pravietoja, ka Dieva godība atgriezīsies templī no turienes, kur viņš devās, no austrumiem. Tāpat kā Dieva godība atstāja templi no austrumiem, tā viņa godība atgriezīsies no austrumiem. Viņš mani aizved pie vārtiem austrumu pusē un redzi, Izraēla Dieva godība nāca no austrumu puses kā lielu ūdeņu krāpšana un zeme mirdzēja godībā. Šis pravietojums bija pazīstams tā laika cilvēkiem. Jēzus varēja iejāt Jeruzalemē no jebkuras puses, bet ir svarīgi, ka viņš nāk tieši no austrumiem. Ar šo pravietisko aktu Jēzus saka, es esmu Dieva godība. Ebreju rakstu mācītāji un rabīni bija apkopojuši visas Mesijas pazīmes, ka viņš būs no Dāvida cilts, ka viņš piedzims Bētlemē, ka viņš kalpos Galilejas apgabalos, ka viņš darīs daudz zīmju un brīnumu. Tas, ka viņi nesaprata, ka Jēzus ir Mesija, nav tiesa. Viņi zināja. Viņi vienkārši negribēja pieņemt. Un tagad Jēzus iejāja Jeruzalemē, nākdams kā pravietots no austrumiem, sēžot uz ēzeļu muguras. Tas bija vēl viens pravietojums par Mesijas nākšanu no Caharijas grāmatas. Līksmo vareni Cijānas meita, klaigā Jeruzalemes meita.
redzi, tavs ķēniņš pie tevis nāk. Viņš ir taisns un glābējs, pazemīgs, uz ēzeļu jāja, uz ēzeļu mātes umeni. Pūlis to saprata un kliedza: Ozianna Dāvida dēlam. Ozianna nozīmē izglāb mūs, atpestī mūs. Un tituls Dāvida dēls svētajos rakstos tiek lietots, lai apzīmētu Mesiju. Tauta atpazina savu pestītāju, pagodināja viņu un sauc viņu palīgā. Pēc šī notikuma Jēzus iegāja templī, apgāza naudu mieēju galdus un izdzina lopu tirgotājus. Viņš kā saimnieks iztīra savu namu. Varam teikt, ka viņš atkal paņēma to savā īpašumā. Līdzīgi kā Ecehēla grāmatā Dieva godība atgriezās templī, to iztīrot un konsekrējot, Jēzus atgriezās, lai parādītu savu autoritāti un spēku un iztīrītu un konsekrētu šo vietu. Viņš ir atgriezusies Dieva godībā. Vairākās vietās jaunajā darbā Jēzus norāda uz to, ka viņš ir Dieva templis. Templis bija vieta, kur debesis un zeme satikās, kur Dieva godība mājoja, kur Dieva žēlastība tika taustāmi un redzami parādīta noteiktajos upuros. Jēzus saka, ka viņš ir jaunais templis, jo viņā mājo visa Dieva pilnība miesā. Jēzus saka par savu miesu: noplēsiet šo templi, un es to 3 dienās atkal uzcelšu. Tagad šī vieta ir Jēzus, kur debesis un zeme satiekas, kur Dieva godība mājo, kur Dieva žēlastība tiek taustāmi un redzami dota viņa iestādītajos sakramentos. Šīs lietas mums ir svarīgas. Atpazīt Dieva godību Jēzus personā. Viņā debesis un zeme satiekās. Viņš mums atklāja šo godību un nes šo godību. Jautājums mums ir, kurā cilvēku grupā mēs esam? Starp raksturmācītājiem un tautas gudrajiem, kas visu zina par Jēzu, bet neattiecina uz sevi? Vai esam vienkāršā pūlī, kas saredz Jēzu savu pestītāju un glābēju? Tas ir jautājums mums, iesākot kluso nedēļu. Ļaut Jēzum iejāt mūsu sirdīs kā karalim, iztīrīt to kā saimniekam un atpestīt mūs caur savu upuri pie krusta. Āmen. Pauze. Apliecināsim savu kristīgo ticību ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dieva Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņems no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis ellē, 3. dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs,
sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz Svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Dieva miers, kas ir augstāks par visu prātu un saprašanu, lai pasargā jūsu sirds un domas Kristu Jēzu. Amen. Pauze. Lūksim Dievu. Kungs Dievs, mūsu dziedinātāji, parādi līdzjūtību savai cilvēku saimē, kuru nospiež pārbaudījumu, slimību un baiļu nasta. Mēs tevi lūdzam, Kungs, uzklaus mūsu lūgšanu. Nāc mums palīgā, kad sērga pārņem pasauli, dziedini slimos, atbalsti un aizstāvi viņu ģimenes un draugus, lai arī viņi netiek aplikināti. Par viņiem un īpaši par kristiešiem slimības skartajās zemēs mēs tevi lūdzam. Kungs, uzklaus mūsu lūgšanu. Piešķir mums mīlestības un savaldības garu, lai varam kopīgām pūlēm savaldīt vīrusu izplatību. Tevi lūdzam. Kungs, uzklaus mūsu lūgšanu. Dari mums modrus, uzmanīgus un darbīgus, lai spējam cīnīties arī pret citām slimībām un sērgām, kas nes ciešanas un nāvi daudziem cilvēkiem. Mēs tevi lūdzam. Kungs, uzklaus mūsu lūgšanu. Dziedini mūs no bezatbildības un patmīlības, kas liek mums raizēties tikai par to, lai slimība neskar mūs pašus. Palīdzi iet tālāk par mazdūšību un bailēm, kas pārāk viegli liek mums neievērot savu tuvāko. Tevi lūdzam. Kungs, uzklaus mūsu lūgšanu. Iedvesmo dod atziņu un cerību pētniekiem, kas strādā pie vakcīnas radīšanas. Tevi lūdzam. Kungs, uzklaus mūsu lūgšanu. Uztur visus uzņēmējus un strādniekus, kuru iztiku apdraud atcelt pasākumu, slēgtas robežas, karantīnas un citi ierobežojumi. Sargā un glāb tos, kuri spiesti ceļot. Tevi lūdzam. Kungs, uzklaus mūsu lūgšanu. Vādi tautu vadītājus, lai viņi runā patiesību, attur dezinformāciju un rīkojas taisnīgi, lai visi kopieni varētu piedzīvot dziedināšanu. Tevi lūdzam. Kungs, uzklaus mūsu lūgšanu. Dziedini mūsu pasauli, dziedini mūsu miesu, stiprini mūsu sirdis un prātus. Visos satricinājumos dod mums cerību un mieru. Tevi lūdzam. Kungs, uzklaus mūsu lūgšanu. Patur savā maigajā apskāvienā visus, kas miruši un šodien mirs. Mierini viņu tuviniekus bēdās un neļauj viņiem nogrimt izmisumā. Mēs tevi lūdzam. Kungs, uzklaus mūsu lūgšanu. Mēs aizlūdzām par tavu baznīcu visā pasaulē un šeit Latvijā, par mūsu arhibīskapu, par bīskapiem, prāvestiem, mācītājiem, draudžu kalpotājiem un draudžu locekļiem. Dod mums mieru un cerību šajā laikā. Tevi lūdzam. Kungs, uzklaus mūsu lūgšanu. Savā mīlestībā piemin visu savu ģimeni, visu cilvēci,
un pārējo radību. Mēs lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Amen. Draudze. Dziedāsim nākamo dziesmu 273. 273. Kungs, no tā, kas ir tavs, mēs tev pienesam. Viņiem mūs un šīs dāvas Jēzus Kristus dēļ. Tas kungs ar jums. Atceliet savas sirdis. Sacīsim pateicību Dievam mūsu kungam. Tiešām darbam, kā piedarās un izsveitīgi, kā Tev svētais kungs, visspēcīgais Tēvs, mūžīgais Dievs, visos laikos un visās vietās pateicam. Jo pēc tavas gribas pestīšana nāca caur Krusta koku, kā no koka nāca nāve, kā no koka atlauka dzīvībā, kas savu koku uzvarēja, tam bija caur koku jābūt uzvarētām. Tāpēc mēs līdz ar visiem eņģeļiem un debesu pulkiem slavējam tavu godību, dziedādām. Šīs maizes ēdīs un no šī betera dzers, tā visi saņems tavu dēlu miesu un asinis pēc viņa apsolījuma. Mūsu kungs Jēzus Kristus tajā naktī, kad viņš tika nodots, ņēma maizi, pateicās, pārlauza un deva to saviem mācekļiem sacīdams: ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to dod, ko dariet mani pieminēt.
Tāpat viņš arī ņēma biteri pēc vakarēdienu, pateicās un dievkodēja sacījams: ņemiet un dzeriet visi no tā, šis biteris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem to izlietas par grēku piedošanu. Un dariet, cik kā jūs to dzerat mani un Jēzus vārdā lūksim. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev ir valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Cik kārt jūs no šīs maizes ēdat un no šī beķerat dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi, tiekams viņš nāk. Tā kunga miers, lai ir ar jums visiem. Amen. Pauze. Pateiciet tam kungām, jo viņš ir laipnīgs. Lūksim. Kungs dod caur šī sakramenta spēku, kā topam šķīstīti no grēkiem, un mūsu griba tiek piepildīta ar tavu taisnību. To lūdzam caur mūsu kungu Jēzu Kristu tavu dēlu, kas ar tevi svētā garā vienībā dzīvo un valda Dievs no mūžības uz mūžību. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev savu mieru, Tēva un Dēla un Svētā garā vārdā. Kā noslēguma dziesmu dziedāsim 122. dziesmu. It's the
Ziņojumi. Šajā klusajā nedēļā mēs ierakstīsim visus dievkalpojumus un raidīsim tos ierakstus mūsu Facebook lapā. Zaļajā ceturtdienā raidīsim dievkalpojumu ierakstu 19. Lielajā piektdienā 12. Lieldienās 11. Šajos laikos nenotiks dievkalpojums draudzē, bet es būšu uz vietas, lai individuāli izdalītu dievgaldu šajā klusajā nedēļā. Tātad klusajā nedēļā dievkalpojumi kā tādi nenotiks, var to skatīties internetā, bet es būšu baznīcā, lai izdalītu dievgaldu. Skaties šajā ierakstā par zemāk par vairāk informāciju. Ejiet ar mieru, kalpojiet kungam ar prieku. Pateicība Dievam!